Minētais liecina tikai par to, ka atbilstoša organizēta grupa ir nopietni gatavojusies šim nodarījumam, lai no prokuratūras, no seifa izzaktu atbilstošas krimināla lietas. Tātad viņi dabīgi, teiksim, nav ņēmuši kaut kādas citas materiālās vērtības, vai pieņemsim, varētu būt kafijas vāramais kaut kāds automāts, varētu būt, teiksim, arī kaut kāda finansiāla līdzekļa vai kaut kas cits, bet tātad mērķiecīgi ir paņemta šīs krimināla lietas kā tādas. Es pieļauju, teiksim, ka ne jau visas šīs krimināla lietas interesēja, bet varbūt atsevišķas, kur šeit minētajai kriminālajai grupai, tātad es pieļauju, ka figurantiem varētu būt kriminālā darbības jau dokumentētas par viņu vainu. Droši vien nekādu šaubītu nekādu nebija, un tovākā laikā iespējams šim te lietām bija jānonāk arī tiesā. Tātad, un lai dabīgi, teiksim, to aizkabētu, jeb arī, teiksim, būtiski apgrūtinātu krimināla procesuālās darbības šajā gadījumā vainas pierādīšanu tiesā un arī notiesāšanu, tātad atbilstoši kriminālā grupa šīs darbības arī veic. Vai var pieļaut, ka kāds no prokuratūras viņiem palīdzēja, jo parastais cilvēks no apsūdzētais viņš nevar zināt, kurā seifā kas kur glabājās un... Es negribētu to nekādā veidā pieļaut, jo pirmām kārtām varētu runāt par to, ka ir procesālās darbības, kuras ir paredzētas krimināla procesa ietvaros, teiksim, izlīgums vai krimināla procesa izbeigšana, teiksim, atsevišķos gadījumos kompensējoto zaudējumus, kas atrašies un tā tālāk un tā tālāk. Tātad, principā prokurori pietiekoši patstāvīgi un neatkarīgi. Un viņiem likuma ietvaros, krimināla procesa likuma ietvaros, teiksim, ir pietiekoši daudz dažādu līdzekļu, iespēju, lai likumā noteiktā kārtībā, tātad es pieļauju, teiksim, šeit pavisam citādāk šo te procesa lietu izbeigtu. Bet man nav aizdomas par to, ka šeit varētu būt kaut kādā veidā iesaistīt, teiksim, visādā gadījumā prokuratūras darbinieki. Es pieļauju, teiksim, ka te varētu padomāt par to, ka apsardze nenostrādē tā kā vajag, ka tehniskie līdzekļi varbūt prokuratūras iestādes arī mokās bez šaubām ar nepietiekošu finansiāliem, materiāliem, resursiem, tehnisko aprīkojumu tālāk un tā tālāk, un tas varbūt rada pietiekumu lielas bažas arī attiecību šo te drošību. Jā, šeit varētu būt, teiksim, kaut kāds saurums un nepilnības, jā, bet kas saistās ar prokuratūras iestāžu darbiniekiem, man negribētos apzūt domāt, un es domāju, ka tas ir pamatoti, ka viņi kaut kādā veidā šajā procesā varētu būt iesaistīti. Bet vai jums ir zināms, tad praksē visas lietas tiek glabātas vienā seifa, nevis datorā 21. Gadsimta, bet viss tā kā papīra formātā? Ziniet, teiksim, ir patreiz tā prakse, ka lielāko tiesu krimināla procesa materiāli pirmām kārtām ir koncentrēti krimināla procesa lietās, krimināla lietās, jā. Un dabīgi, teiksim, viņi, teiksim, tā rakstītā veidā, vai arī fotomateriāli, vai, teiksim, datoru izpildītā veidā, viņi, teiksim, tie koncentrēti lietās, bet ne visi materiāli, teiksim, arī krimināla lietu materiāli ir arī arhīvā, teiksim, tie, kas nav pievienoti klāt, bet teiksim, jāatzīst sekojoši, ka patreiz prokuratūras darbinieki, arī izmeklēšanas iestāžu darbinieki zinā materiālu daļu, teiksim, bez šaubām glabā digitālā veidā, teiksim, arī, teiksim, vairākos informācijas nesējos, teiksim, ne tikai vienā savā datorā, jo, teiksim, datortehnika mums arī šatad var atteikties vīrusi, vai, teiksim, zibens var iespert un tā tālāk un tā tālāk, tā kā, teiksim, tiem nesējiem jābūt noteikti vairākiem. Bet zināma daļa, teiksim, tie dokumenti, kuri tiek rakstīti varbūt ar roku, bez šaubām viņi nevienmēr tiek skenēti, kopēti un tā tālāk, un viņi, teiksim, atrasties arī kaut kur citur. Bet es pieļauju, teiksim, ka šajā gadījumā, ja šīs lietas tika virzītas tālāk uz tiesu, bez šaubām, ka no šīm lietām tika noņemtas šīs kopijas, un lietā iesaistītajām personām, vai tie ir apsūdzētie, vai tie ir cietušie, jeb arī aizstāvi, tad šajā gadījumā šiem lietām būtu bijis jābūt dublētā veidā. Ja dokumenti nozagti, kas notiek ar tām lietām, viņus ir jāizbēc, ja nav nekā? Visādā gadījumā, teiksim, krimināla procesa likums neparedz, ja šie dokumenti tiek nozagti, ka vai arī citādā veidā iznīcināti, ka krimināla lieta tiek izbeigta. Ir pamatojums, teiksim, ja nav iespējams kriminālu lietu izbeigt saprātīgos termiņos. Tātad šeit ir šis šķērslis, kad iespējams atsevišķos gadījumos nebūs iespējams šo krimināla lietas izbeigt saprātīgos termiņos no jauna, teiksim, vai prokurori vai tiesai, atbilstoši krimināla procesālam likumam, ir jāpieņem lēmumu par krimināla lietas atjaunošanu. Un tātad pirmām kārtām jācenšās ir izmeklēšanas iestādēm, arī prokuratūrai veikt visas nepieciešamās darbības, lai visi lietā esošie materiāli visādā gadījumā, kuri ir nozīmīgi konkrētā lietā, tiktu atjaunoti. Tātad veicot no jauna vainu
apmeklēšanas darbības vai meklēja dublikātus un tā tālāk un tā tālāk. Nu, lai viņi, teiksim, nu, bez šaubām būtu izmantojami turmāk krimināla procesālā darbībā. Nu, un otrais ir, kas, teiksim, ka absolūti nepieciešams ir, ka ir nepieciešams ierosināt, un tas ir izdarīts, ir krimināla procesa attiecībā, teiksim, par krimināllietas materiālu, teiksim, šajā gadījumā izlaupīšanu, izrakšanu. Ja? Tas ir izdarīts, bet brīvības atņemšana šeit nav paredzēta liela, līdz 5 gadiem brīvības atņemšana tikai.